Re, viss ēters ir te! Agresoru valsts pārstāvjiem Latvijā nav ko meklēt. Tādēļ termiņu uzturēšanās atļaujas Krievijas pilsoņiem Latvijā vairs netiek izsniegtas. Turklāt valdība veidojušās partijas šodien sadarbības sanāksmē vienojās, ka arī jau izsniegtās atļaujas termiņam beidzoties netiks pagarinātas. Koalīcijas padomē premjera ierosinājums neatjaunot Krievijas pilsoņiem jau izsniegtās termiņu uzturēšanās atļaujas lielā vienprātībā tika atbalstīts. Šodien koalīcijas partijas diskutē šo jautājumu. Visiem ir ļoti līdzīgas domas. Mēs virzīsimies uz to, ka termiņu uzturēšanas atļaujas Krievijas pilsoņiem pamatā netiek atjaunotas, netiks atjaunotas. Iespējams, kaut kādi konkrēti reti izņēmumu gadījumi. Mācīšanās studentiem, laulāto atkal apvienošanās, nu, tur vēl pāris pozīcijas, kuras var pieminēt. Un, protams, humāna apstākļa dēļ arī būs tie gadījumi, kad mēs vai nu pagarināsim, vai piešķirsim termiņu uzturēšanās atļauju. Iekšlietu ministrs arī rosina pastāvīgās uzturēšanās atļaujas Latvijā izsniegt tikai personām, kas nokārtojušas valsts valodas eksāmenu.